Sveicināti skatītāji, klausītāji! Es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Un šodien mēs runāsim par ļoti nopietnu tēmu, par zilo vali. Dargie draugi, jautāsiet jūs, kāpēc? Nu nē, nav jau ilgu laiku bijis jau video. Citi Latvijas YouTuberi jau ir safilmējuši un savākuši pat 50-30 tūkstošu skatījumus, bet... Es pilnīgi neko, dārgie draugi, tas notika tikai tāpēc, ka nu, man nav green screen. Es gribēju tur fonā zilos vaļus salikt, bet man nav green screen, nu vajadzēja sagaidīt laiku, tad, kad spīdētu saulīte spīd un būtu skaidras debesis, kā mēs redzam, šobrīd ir skaidras debesis, jā, vairs nav, zilais vaļus jau pel tur augšā, varbūt arī uz ledus. Jo iespējams, ka man viņš domās, ka arī ledus virsmas ir devesis. Nu, redzēsim, kas tur būs, kā tur sanāks, kas tad īsti ir zilais valis. Citi teiks, o, tā ir spēle, kuru spēlē skolēni un citi cilvēciņi, kam nav ko darīt. Bet tā īstenībā, nu nevar to nosaukt par spēli. Tā nav spēle. Nu, principā, pamatdoma, cik es saprotu, ir šī spēle... paredzēta tiem cilvēkiem, kuri jau ir sadomājuši tā kā iet prom no šīs pasaules. Nu, tas ir drausmīgi, nu, nevajag iet prom no šīs pasaules. Katram ir jādzīvo tik, cik viņam ir, nu, liktenis lēmis, nevis jāizdomā, ka viss, nē, pasaule ir grūta, pasaule ir netaisnē, un man jāiet prom. Tāksim nedaudz ar vēsturi. Kad tad viss sākās šis zilā vaļa brīnums? Sākās aptuveni 2015. Gada nogalē Krievijā, kur viena meitene vārdā Rina Paļenkova sastrīdējās ar puisi. Ir tādas versijas. Ir versijas, ka viņa vēl beigās arī palasīja šīs, teiksim tā, nāves grupas palasīja un beigās nolēma beigt savu dzīvi. Tas stāsts tika ļoti atspoguļots masu mēdījos. It īpaši Krievijā un diezgan daudz, arī internetā ļoti daudz diskutēja šo jautājumu. Aizgāja viss tas. Parādījās daudz piekritēji tieši Rinai Paļenkovai. Un tā pamazām veidojās viss šis brīnums. Šo nāves grupu īpašnieks Ļiskovs, viņš jau tagad sēž cietumā. No tā visa pamazām izveidojās šī spēle. Zilais vālis, krieviski siņīkīt, vēl ir cihī doma, veidojās šī spēle. No sākuma bija grupas, pēc tam jau bišķiņ savādāk. Viņi saprata, ka nevar vairs tā tik atklāti visu. Un tad, lai uzsāktu šo spēli, šī nav spēle, lietotājam mirkļu saite vai hashtags, nezinu, kā pareizi saukt, jāieliek savā sociālo tīklu profilā. Un tad aptuveni dienas laikā šim... šai personai uzrakstīja šis kurators, un pēc tam jau viņi tālāk dos rīkojumus 4:20 naktī, kas jādara, kādi rīkojumi, tur uzdevumi, tur no sākuma vajag savu rociņu nedaudz, izkropļot, nē, bet ievilkt šādas tādas svītras, var iezīmēt zilo vali, kas ir briesmīgi un obligāti. Es domāju, ja ir daudz maz vērīgs vecāks, viņš tomēr redzēs, ka bērns ir tā kā savas rociņas jau ir sabojājis. Un vēl trakāks variants, kad jau ir 8. Uzdevums. Ja šie uzdevumi visi ir pareizi, tad 8. Uzdevumā jāpārgriež lūpa. Ja pārgriež lūpu, tad jau, es domāju, visi var pamanīt. Un skolā tur arī visi pamanīs. Tur nav variantu, būs problēmas liels. Protams, masu mediji sacēla nereālu ažiotāžu visā šajā jautājumā. Varbūt pamatoti, varbūt nepamatoti, bet, principā, tas sanāk tomēr, viņi savā ziņā arī reklāma šai spēlē radīja. Brīdinot, ka ir tāda problēma, ir tāda spēle, ka 50. Uzdevums tā kā beidzās. Ka 50. Uzdevums ir pašnāvība. Ir kas vienkārši par to pasmējās, kā piemēram šis jaunēklis, ieliksim viņu jā, Samuels, tagad jau Big Latvian Boss. Jā, viņš arī tāda savā ziņā etīdi spēlēja par zilo vali. Diezgan tā interesanti. Tāds diezgan traks humoriņš, bet tīri forši tā sanāca.
Un, dārgie draugi, nekādā gadījumā nespēlējiet šo spēli. Pat, tas, pat ja jums tas liekas tikai joka pēc, jo no, tur tomēr cilvēki mēģina pēc tam tevi šantažēt. Ja tu tomēr nu, pēkšņi sadomā, ka negribu aiziet prom no šīs pasaules, tad viņi piedraud, ka likvidēs tavus vecākus vai arī citādas darbības veiks. Tātad no, labāk tā nejokot. Es nemācēšu teikt, vai visi piesauktie zilā vaļa spēles upuri ir tiešām spēlējuši zilo vali, jo, nu, var jau savādāk visu to interpretēt. Nu, vienīgais jau sāraksta ir atrasta, ka tur tiešām ir sazināts, tiešām šis bērns ir sazinājies ar kuratoru, tad jā. Bet ir informācija, ka Latvijā arī jau ir upuri, ka meitene izlec no 4. Stāva. Nu, masu mediju visu šo izplatīja. Vai tas ir labi, vai tas ir slikti? Nu, grūti teikt. Nu, cilvēks, kurš, nu, bērns, kuram īsti vēl nav noformējusies domāšanas tāda vērtību sistēma, nu, tad viņš var arī nu, izpildīt šos visus uzdevumus un pēdējais uzdevums arī beigt nu, savu pastāvēšanu. Viss ir atkarīgs no vecākiem. Kā viņi viņu audzinājuši, kā viņi viņu, nu, tā kā, mācījuši, kas ir labais, kas ir sliktais šajā pasaulē. Nu, ko, dārgie draugi, tas bija tāds neliels stāsts par zilo vali. Man šī spēle neinteresē, jo ir YouTube kanāls un ir daudz citas lietiņas, ko darīt. Tāpēc iesaku arī jums nespēlēt šo spēli. Nav to vērts. Un dzīvojiet skaisti un laimīgi. Un pats galvenais, dārgie draugi, pašnāvības bija un, diemžēl, arī būs. Tālāk, dārgie draugi, neliels pērnās kūlas apskats. Nedaudz varētu būt, ka ir veikta zāles pļaušana, taču zāle jau ir pietiekoši daudz ataugus. Šis viss var degt. Dārgie draugi, ja kāds duls personāžs atradīsies, tad, diemžēl, ogres saliņā, kā lai to saka, nu, degs zilās liesmās. Varbūt ne tik lielās kā parasti, jo zāle tomēr īsāka nekā parasti, bet tomēr viss ir iespējams. Ar jums kopā Biedgars, uz drīzu tikšanos!